bet divas dienas Latvijā apskatām unikālu trofeju. Tā nosaukta basketbola izgudrotāja Džeimsa Neismita vārdā. Un to pasniedz komandai, kas uzvar pasaules kausā basketbolā. Šogad pirmo reizi cīņā par šo trofeju dosies arī Latvijas valsts vienība. Tā kā uzvarētāja komanda šo kausu glabā gadu, šodien pie brīvības pieminekļa izskanēja aicinājums darīt visu iespējamo, lai kausa mājvieta būtu Rīga. Plašāk Aija Kinca. Anās aizgurē. Pasties. Record United States America. Record Spain 19. Gadā. Roberts un Artūrs braukuši vairāk nekā 60 km, lai apskatītu šo trofeju. Liels, spošs, bet neaizskarams. Kausam ir savs miessargs, kurš pieskata, lai daudzie fotografēties gribētāji un interesenti neaizskartu pat stiklu. Mēs abi spēlējam basketbolu tukumā. Speciāli braucāt skatīt? Jā, šodien speciāli arī uz geto basketu brauksim bišķiņu vēlāk. Cik reāli Latvijā ir dabūt? Nu, ļoti pagaidām iztās. Nu, tiks no grupas ārā, tas saies, tad saies, tad būs labi. Viņa ir diezgan liela. Cik reāli Latvijai tādu iegūt? Nu, pēc hokeja diezgan reāli. Ir speciāls cilvēks ar baltiem cimdiem, kas viņu izvelk, vienmēr nopulē. Nopulē atkal, noliek čemodānu, aiztais iet un ved uz nākamo vietu. Tā kā tā ir tāda procedūra, kas ir neizbēgami, ja, un tas kausa super nozīmīgs, tas ir pasaules kausa basketbolā. Gribētos jau to kausu redzēt šeit uz veselu gadu, bet nu, pašlaik viņš, protams, apceļo visas valstis, kuras piedalīsies pasaules kausā, un tā kā Latvija pirmo reizi piedalās arī pasaules kausā, tad gan šodien, gan rītdien būs iespēja viņu Latvijā redzēt. Un interesantu tiešām netrūkst, īpaši tāpēc, ka te satiekam arī mūsu valsts vienības basketbolisti, kuri dosies cīņā par šo kausu. Gaidam ar nepacietību, sagatavošanās procesu un, domāju, būs jautra vasara. Nu, es domāju, ka noteikti tas arī ir. Tas patriotisms ir īpaši Latvijas krekli uzlūkt virsū un vienmēr pie saviem faniem. Tās pašas pārbaudes spēles, kas būs Latvijā, noteikti būs ļoti patīkams. Un tas viss kopumā, nu, es domāju, arī tas spiediens, ko varbūt uzlika, varbūt nedaudz tie hokejisti un viss pārējais, ka pirmo reizi esam un tāpēc ir jāperformē. Es domāju, ka tas viss ir tāds plus tikai, kas mums liks vairāk nokoncentrēties un spēlēt labāk. Puiši atzīst, ka spēles mājās līdzutēji pilnā arēnā nav salīdzināmas ne ar ko citu pasaulē. Tās ir vienreizējas sajūtas. Tāpat kā šī trofeja, kas šodien ir tik tuvu. Aija Kinca, Egors Kovaļevskis, Latvijas televīzija.